Šogad aprit 10 gadi kopš Daugavpilī uzstādīta pašvaldības policijas videonovērošanas sistēma. Tas ir būtisks solis sabiedriskās drošības un kārtības uzlabošanai Daugavpils pilsētā, kas ļauj ne tikai atklāt pārkāpumus, vandālismu un iespējams arī citus noziegumus, bet arī preventīvi rīkoties. Daugavpilī video novērošanas sistēma uzsāka savu darbību 2012. Gada augustā. Sākotnēji par 57 kamerām pilsētā. Protams, tās kameras arī pārsvarā, praktiski visas arī tika izvietotas pilsētas centrā. Līdz ar video novērošanas sistēmas darbības ieviešanu pilsētā šī sistēma palīdzēja operatīvāk fiksēt dažādus likuma pārkāpumus, respektīvi arī operatīvāk rēģēt un arī, protams, arī novērts dažādus iespējamos likuma pārkāpumus. 10 gadu laikā video novērošanas sistēma ir ievērojami attīstījusies un video kameru skaits pilsētā ir palielinājies līdz 161. Daugavpils pilsētas pašvaldības policijas rīcībā ir arī mobilās video novērošanas kameras, kuras var novietot arī tur, kur nav pieejams pastāvīgs elektrības pieslēgums. Pašlaik video novērošanas sistēma darbojas ne tikai pilsētas centrā, bet arī citās pilsētas apkaimēs. Gadu laikā video novērošanas sistēma ir pierādījusi savu efektivitāti. Kameras tiek izvietotas tādās vietās, kur jau pēc statistikas, teiksim, ir kaut kādi pārkāpumi. Tas ir publiskas vietas, kur var pulcēties liels skaits cilvēku, pieņemsim, netālu no skolām, tas pats Lūgzu vienības laukums. Un šīs kameras strādā dienakts režīmā, un dienakts režīmā arī strādā video novērošanas postenī operatori. Ar kameru palīdzību tiek fiksēti dažāda veida notikumi, tostarp arī pārkāpumi. Daugavpils pilsētas pašvaldības policijas apkopotā statistika liecina, ka vidēji dienas laikā ar kameru palīdzību tiek fiksētas 8 situācijas, kad policijas darbiniekiem nākas operatīvi rēģēt. Situācijas mēdz būt dažādas – konflikti, kautiņa, zādzības, vandālisms, uz ielas guloši cilvēki. Pašvaldības policija aktīvi sadarbojas ar valsts policiju un citām tiesību sargājošām organizācijām, sniedzot tām nepieciešamos video materiālus. No valsts policijas bieži tiek saņemti pieprasījumi par dažādiem ceļu satiksmes negadījumiem, jo bieži vien autovadītājiem un cietušajiem ir dažādas versijas par notikušo, bet video ieraksts parāda, kas ir noticis patiesībā. Sadarbība ir cieša, tīpaši, protams, ar valsts policiju, kā ir ar citām tiesību sargājušām institūcijām. Lūk, tātad ir arī izstrādāti mums arī tādas sadarbības modeļi. Būtībā ir tā, ka ja notiek kāda situācija, un ir, kur atrodas teiksim, valsts policijas kompetencē, tad automātiski šī informācija arī tiek nodota valsts policijas kolēģiem. Ar video novērošanas sistēmas palīdzību var sekmīgi atrast transportlīdzekļus un to vadītājus, kuri ir atstājuši ceļu satiksmes negadījuma vietu. Šādus video materiālus bieži pieprasa ceļu policija. Video novērošanas sistēmu izmanto arī iecirkņu inspektori, lai noskaidrotu lietas faktiskos apstākļus, lai pieņemtu lēmumu par pārkāpumu vai lūdz palīdzību noskaidrot vainīgās personas. Savukārt sadarbojoties ar kriminālu policiju, katrs gadījums ir individuāls. Tomēr arī šeit darbojas noteikts izstrādātais algoritms. Kopš 2012. Gada 10 gadu laikā Daugavpils pilsētas pašvaldības policija tiesību sargājošām iestādēm izsniegusi gandrīz 2500 video ierakstu. Pašvaldības policija regulāri seko video novērošanas ierīču tehniskajām attīstības tendencēm, lai modernizētu pilsētas video novērošanas sistēmu, kas arī turpmāk nodrošinās iespēju veikt efektīvāku sabiedriskās kārtības nodrošināšanu Daugavpilī. Sīdžeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.